Rīt. Rīt. Šito es vispār negaidīju. Čau visiem pirmajos Ziemassvētkos! Čau mūsu mīļie skatītāji! Šis ir tā kā īstais jau Ziemassvētku rīts, pirmie Ziemassvētki 25. decembris. Un mēs gribam jūs sveikt šajos svētkos. Priecīgus Ziemassvētkus! Pie reizes mēs gribam jums pateikt paldies, ka jūs esat bijuši ar mums šajos pirmajos četros, nedaudz četros plus mēnešos YouTube. Un jā, mēs noteikti turpināsim, un es ceru, ka jūs turpināsiet mūsu skatīties. Nedaudz par vakardienu. Vakar bija tā kā tas Ziemassvētku vakars, kad mēs visi svinām Ziemassvētkus. Arī, es domāju, jūs mājās visi svinu Ziemassvētkus. Un mēs vakar paņēmām brīvu, daļu brīvu. Tiksim tā, mēs nefilmējām mūsu laiku ar mūsu ģimenēm tik ļoti, jo mēs vienkārši gribējām izbaudīt to, cik ļoti mēs to varējām izbaudīt. Jā. Bet... Jā, mēs gan nofilmējām dažas lietas, nofilmējām, kā es pie vecacākiem ceru pīrādziņus. Baiviņi bija ciemos pie maniem vecacākiem, un principā mana māsa vienmēr, manai māsai tradīcija, mana vecmām ceru pīrādziņus Ziemassvētku rītā vienmēr, un mēs šogad pievietrojāmies, jo es tieši esmu mājās šajā Ziemassvētku brīvlaikā. Un jā, man pilnībā nesanāca, man pīrādziņa bija katastrofa, bet baibiņa, man liekas, jau tāds labi ietās. Es pirmo reizi arī cepu tādu vajadu pīrādziņas, jo mana oma cepa pilnībā citādāks, bet šitie bija tādi klasiskie pīrādziņi no Rauga Mīklas. Jā, un visgaršīgākie pīrādziņi pasaulē. Nē! Nē! Jā. Bet jā, un pastāst kā tev. Un tad es biju, mēs tā kā svinējām Ziemassvētkus atsevišķi, Gustavs bija pie savas ģimenes un es biju pie savējās. Un tagad būs klipiņš no tā, kā es dejoju pie Ziemassvētku dziesmas ar Brūvleni. Es arī beidzot satiku Brūkleni, un Brūkleni vienkārši mīļākais suns, ko es pēdējā laikā vai jebkad esmu redzējis. Un man šķiet, ka es viņu arī ļoti patīku. Jā. Viņa pilnīgi apmierināta ar dzīvi šobrīd. Jā, nu tas arī bija viss no mūsu Ziemassvētku dienas. Pēc tam es braucu pie Gustava ģimenes arī. Jā, dabūju skaitīt dzējoļus. Dabūju skaitīt vēlreiz dzējoļus. Jā. Savus super īsos dzējolīšus. Jā. Es domāju, visiem patika. Un tad jau dabējiem vēl šodien pie manējiem ciemosies. Jā, šodien mēs atkal braucam ciemoties, zināt, Ziemassvētkus, turpināsim svinēt Ziemassvētkus. Tā kā mēs ceram, ka jūs arī esat kopā ar savu ģimeni un izbaudat šo skaisto laiku, diemžēl ne burtiski, jo Latvijā diezgan drūms šobrīd. Kaut gan šodien ir ļoti smuka diena ārās, paldies saulīt. Nedaudz saulīt ir, bet jā, kā jau es teicu, izbaudot šo laiku ar ģimeni. Mēs ceram, ka jūs mums turpināsiet atbalstīt, un mēs esam ļoti pateicīgi par to. Tad jau līdz nākamajam video tuliņ būs vlogs, kā es biju Las Vegasā, kā es salauzu savu pēdu. Un tad jau drīzumā būs arī saldumu video. Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jaunogad. Čau!